Re, viss ēters ir te! Šī nav pirmā reize, kad Jūras spēku orķestra ansambles rīko šādu veidu zibakciju, jo pērn, kliedējot pandēmijas drūmo noskaņu, orķestra mūziķi priecē cilvēkus ar mini-koncertiem pie Liepājas reģionālās slimnīcas. Arī šogad orķestra priekšnieks, kapteiņleitnants Uldis Locinieks nolēma sarīkot nelielu koncertu ar orķestra ansambli. Mēs vēlamies cilvēkiem dāvāt nedaudz prieka arī tie, kas netika uz pasākumiem Liepājā. Repertuāru izvēlējās paši mūziķi, kas gribēja parādīt, ko māk, kas labi skan laukā, ārapstākļos, un jā, tas ir viņa paša izvēlēs repertuārs. Viena no vērienīgākajām svinību aktivitātēm bija Jūras spēku orķestra Big Banda džeza mūzikas albuma izdošana. Tautas dziesmas mūziķi izvēlējušies tādēļ, ka tās viņiem dod spēku ikdienā. Un mēs arī savās pārbraucienos, kad braucam komandējumos pa visu Latviju, agrāk un arī nu, tagad šajā laika periodā tas nav izdevies tik daudz, bet arī mēs paši, atrodoties autobusā savējā pārvietošanās līdzeklī, bieži dziedam savus tautdziesmas un viena no tām ir Pūt vējiņi, protams. Un, jo tas mums dod vairāk spēku un enerģijas, ka mēs varam to smago pārbaudījumu izturēt. Albums veltījums tautas dziesmā ir pieejams populārākajās mūzikas straumēšanas vietnēs. Agnese Kuplāne, Justs Kurvins, TV Kurzeme.